Darbīga diena šodien aizvadīta Saeimas frakciju mājā. Tieši nedēļu pirms gaidāmajām vēlēšanām visi trīs valsts prezidenta amata kandidāti tikās ar dažādu Saeimas frakciju pārstāvjiem, lai iepazīstinātu ar savu redzējumu par valstī nozīmīgiem jautājumiem un prioritātēm. Vai šī diena nesusi skaidrību par to, kam ir lielākas cerības iegūt augsto amatu, no Saeimas ziņo Vita Anstrate. Pulksten divos pēcpusdienā katrs valsts prezidenta amata kandidāts devās uz atšķirīgu Saeimas frakciju. Elīna Pinto pie Zaļo un Zemnieku savienības, pie apvienotā saraksta Edgars Rinkevičs, bet Uldis Pīlēns uz jauno vienotību. Šī tikšanās arī beidzās pirmā. Manuprāt, tā tikšanās būtu bijusi laba arī daudz agrāk, bet labāk vēlāk nekā nekad izstāstīju savu redzējumu, sadzirdēju labus konstruktīvus jautājumus un arī uzsvēru to, ka manuprāt, šī ir labākā koalīcija, kāda mums ir šajā Saeimā, un ka, manuprāt, manas prioritātes varētu tikai palīdzēt koalīcijas darbam. Visi kandidāti ir spēcīgi un katrs cienīgs ieņemt augstu amatu. Tas šodien izskanēja vairāk kārt. Koalīcijas partijām, apvienotajiem sarakstam un jaunajai vienotībai ir katrai savs kandidāts un izskan dažādi scenāriji. Vai pastāv iespēja, ka, piemēram, jaunā vienotība vēlēšanās varētu atbalstīt Pīlēnu? Tā pieredze ir tik ilgstoša, ka mēs pieļaujam jebko, bet tajā pašā laikā mums ir savs kandidāts, par kuru mēs cīnīsimies. Tikmēr apvienotais saraksts tikās ar jaunās vienotības izvirzīto Edgaru Rinkeviču, vaicājot arī Rinkevičam un apvienotajam sarakstam. Par iespēju atbalstīt otra partnera virzīto kandidātu, Edgars Rinkevičs pajokoja. Ziniet, man ir ļoti lielas bažas, ka viņi nobalsos par mani, bet tā jaunā vienotība tagad nobalsos par Uldi Pīlēnu. Bija laba saruna. Mēs atzinīgi vērtējam Rinkeviča kunga līdzinējo sniegumu ārlietu jomā, bet kuru valsts prezidentu no šiem trīs kandidātiem ievēlētu, īpaši, ja mēs raugamies arī koalīcijas kontekstā, vai apvienotā saraksta virzīto Pīlēnu kungu vai jaunās vienotības virzīto Rinkeviča kungu, kad mēs neturēsim ļaunu prātu un katrā ziņā nesaistam to ar kādu koalīcijas stabilitāti. Novērtējam to, ka jauni cilvēki, tāda bagāta pieredze iesaistās politikā. Progresīvo izvirzīto Elīnu Pinto ZZS šodien sveica dzimšanas dienā ar ziediem un dziesmu. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, dīžēmi, ražēmi, zirgojoti. Manuprāt, šodienas sarunas ļoti pozitīvi pārsteidz, domāju, visu mūsu frakciju. Progresīvi ir izvirzījuši ļoti spēcīgo prezidenta amata kandidātu Pinto kundzi, ar kuru mums bija ļoti laba saruna, un vērtēsim 31. maijā, liekot kopā jau informāciju, kas būs pēc visu prezidenta amata kandidātu uzklausīšanas. Tālāk Elīna Pinto devās pie jaunās vienotības, kas arī prezidenta amata kandidāti sveic ar ziediem dzimšanas dienā. Bet Edgars Rinkevičs devās pie progresīvajiem. Abiem kandidātiem šodien bija sarunas ar divām Saeimas frakcijām. Bija divas tikšanās šodien, kā jūs varbūt vērtējat savas izredzes? To rādīs 31. maijs. Šobrīd visi kandidāti uzskata ir cienījami un ar savu redzējumu. Vēl ir laiks, lai tiešām gan plašākās publiskās debatēs, gan arī sarunās ar frakcijām šos piedāvājumus izvērtētu un izdarītu lēmumu. Šajās valsts prezidenta vēlēšanās ir visspēcīgākā pārstāvniecība kandidātiem tiešām, un arī debašu līmenis ir spēcīgs. Un mēs ceram, ka uzvarēs vislabākais Edgars Rinkevičs. Pašlaik katra frakcija, kas virzījusi kādu prezidenta amata kandidātu, cer pārliecināt citus kolēģus. Vai būtu arī gatavi atbalstīt Jā Rinkeviča kungu, ņemot vērā, kā tas balss varētu būt? To upi šķērsosim tad, kad būsim pie viņas nonākuši. Protams, šobrīd viss fokus ir uz mūsu kandidātu un atbalstu meklēšanu pie citām frakcijām. Es būšu priecīgs, ja 31. maijā mēs tiksim pie prezidenta neatkarīgi no tā, kāds būs šī prezidenta vārds un uzvārds. Valsts prezidenta vēlēšanas notiks pēc nedēļas un kandidāti vēl turpinās tikties ar frakcijām. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.